Sijā Rēdzinas gaļas kombinācija pēc saražotās produkcijas apjoma ieņem vadošās pozīcijas Latvijā. Uzņēmums joprojām turpina savu attīstības ceļu, nesot Rēdzinas vārdu pasaulē un lepojoties ar saviem darbiniekiem, jo komandu veido īsteni latgalieši. Strādājot atbildīgi un godprātīgi, dzimuši, lai ražotu kvalitatīvus gaļas produktus ikvienam pasaules iedzīvotājiem ar mīlestību no Latgales. Uzņēmums garantē stabilas darba vietas vairāk nekā 400 iedzīvotājiem. Rēzeknes gaļas kombinācija ir pilna cikla gaļas pārstrādes uzņēmums, jo tiek nodrošināts viss process, sākot ar lopu kaušanu un beidzot ar gatavās produkcijas piegādi veikaliem. Darbojoties kopš 2001. Gada uzņēmums pakāpeniski iekarojas Latvijas tirgu ar patērētāju iemīļotiem produktiem. Vārīto produktu grupā līderis joprojām ir bērnu cīsiņi bez ē. Veselīgs, kvalitatīvs produkts, kuras saturā ir 85% gaļas, samazināts sāls saturs un produkts nesatur garšas pastiprinātājus un krāsvielas. Savukārt saldēto produktu grupā pēc pārdošanas apjomiem pirmajā vietā ierindojas reālie pelmeņi ar devīzi – vairāk gaļas, mazāk mīklas. Kvalitatīvi pelmeņi, kas joprojām Latvijā, ir ar visaugstāko gaļas procentu sastāvā. Svarīgs notikums 2017. Gada decembrī bija jaunizbūvētā gaļas sadales ceha atklāšana. Uzņēmumu modernizētajā kautuvē ikdienas tiek iegūta svaiga gaļa un kvalitatīva izēviela. Tā tiek atdzisēta un jaunizbūvētajā svaigas gaļas sadales cehā atkaulota un sadalīta, lai klients varētu izvēlēties sev atbilstošo gaļas gabalu, karbonādi, krūtiņu, fileju, lāpstiņu vai jebkuru citu daļu. Katru dienu Latvijas veikala vitrīnās, restorānos, izglītības un medicīnas iestādēs tiek piegādāti svaigi produkti ar mīlestību no Latgales.